Labdien! Labdien! Kāda rezultāta šodien? Ļoti labi, pats priecīgs un viss kārtībā. Šodien riteņbraukšanas sagāvu piedalies. Dažreiz uzmina arī tā. Arī, jā. Labi, kāda tev prognoze otrajam braucienam? Nu, piecinieks, jā. Tik augstu būsi? Protams. Nu, protams. Tāpēc jau mīnos. Ak, tad mīnies. Labi, labi. Un kā ar dopinga lietām? Tādas nelietoja. Kāds sagatavojies sacensībām? Mīnos. Minies, visu laiku minies? Visu laiku. Arī uz šajien atminies? Jā. No kurienes? No cēsim. Tā, nu tas tāds maz gabliņš. Jā, 300 km. Atpakaļ arī es ceru. Jā. Un kā tu var komentēt to, ka tev iesauk ir sieriņš? Ai, man garšo vienkārši ēstīt. Labi, paldies.